Čau. Tevi var asociēt šobrīd ar divām vietām, kas ir Mīkla Bakery un Kūra ceptuve. Divi dažādi vārdi. Vai tas joprojām ir pareizi un es neesmu neko sajaukusi? Es mazliet vēlētos precizēt šajā jautājumā. Jā, sākam ar precizēšanu. Mīkla Bakery sākšu ar to, ka tai vietai es biju konceptu un idejas autors. Un jau pēdējos 2 gadus es tur nepiedalos. Jau 2 gadus? Jā, tas laiks paskrējis ir, vairāk man tur bija tāds sevi. Respektīvi, es padzīvoju daudzus gadus projām ārpus Latvijas, gandrīz 10 gadus, un tad 19. gadā, kad es atgriezos, man bija tāda pavērās iespēja veidot pāris projektus. Primāri tas bija doma par restorānu, bet paspīdēja telpas uz Dzirnavielas. Tajā laikā man bija partneris, kurš tās telpas tā kā paņēma sev uz nomu, un tad es aizgāju ar tādu skaidru vīziju un tādu konceptu kā mūsdienīgi modernu beķerei, kas līdz šim Rīgā tanī laikā vēl nebija tādas vietas. Jā, mums bija beķereis, protams, bet nebija tāda mūsdienīga, kur arī jaunieci aizejot, var asociēt ar sevi. Jā, jo, manuprāt, pirms tam varbūt tas bakery, beķerei segments bija tāds, varbūt tāds mazliet, varētu teikt, iesūnojis, šeit vietējā publikā asociējās vairāk ar kaut ko vecmodīgu. Jā. Tad man krātā pieredze par pasauli ceļojot, jo īpaši arī Skandināviju, tad es redzēju, ka tā ir brīva niša, un man bija skaidra koncepts, skaidra vīzija, kā es to redzu. Man tāda unikāla iespēja paspīdēja, uzticēja izveidot to konceptu, kas arī no pirmās dienas uzreiz kļuva ļoti populāra vietējā auditorijā. Laiks gāja, dažādas vēl notikumi pa vidu man ir bijuši, bet šobrīd primāri tas ir man Kūra ceptuve, tas ir mans lolots un gaidīts ilgi bijis projekts, bet tur es esmu šobrīd nokļuvis, kur es esmu 100% pats idejas autors un arī saimnieks. Jā, tad tā ir sava vieta, tas uzreiz ir citādāk noteikti. Tieši tā, jā. Jo tā sanāk, līdz šim tev ir arī tāda pirmā, kur tu pats esi no pašiem pamatiem īpašnieks, izveidotājs, dibinātājs, un bez kaut kāda partnerē, kas no malas kaut ko pasaka vai izdara. Partneris, man liekas, tavu māsu gadījumā arī nedarbojās kaut kur ar tevi kopā, bet varbūt vai palīdz. Viņi darbojās, un viņi ir ļoti liels atbalsts un spēks, un arī viņai ir ļoti liels zināšanas, darbojoties pirms tam pavisam citā segmentā, mārketinga jomā, daudzās labās augstās iestādēs, bet viņi arī vēlējās kaut ko mainīt, laikam ejot, un šobrīd mēs tikai kopā darbojamies, bet, kā saimnieks es 100% tur pats, un man tas bijis ļoti svarīgi tādā veidā sev realizēt, lai man būtu tā brīvības sajūta, un es varētu izpausties un radīt, un ka man nav ne ar vienu nekas jāsaskaņo vairāk. Jā, redz, jo es pat nezināju īsti, ka tā kā Mīklā tu vairs neko nedari, jo īsti nekur, piemēram, nav nekāda publiskā paziņojuma, man liekas. Un vai nav arī varbūt grūti, ka kāds vēl turpina asociēt, iespējams, vai tas netraucē? Iespējams, ka turpina asociēt, bet zini kā, es ar to publicitāti parasti tā ļoti piesardzīgi esmu, un man patīk tas, ka es esmu no tiem cilvēkiem, kas vairāk dara, mazāk runā, un lai produkti paši par sevi runā, un tāpēc es no tās publicitātes esmu piesardzīgs un mazliet varbūt arī izvairīgs, bet šajā gadījumā, bet kas attiecās paturpinot vēl pa Mīkla Bakery, es arī tāpat laikā ļoti super priecīgs par to sev doto iespēju tanī laikā un tanī brīdī. Pirmkārt, realizēt un pierādīt pats sevi, kad es varu darīt un radīt tos projektus, jo, principā, tos
viss tas koncepts, arī tas viss mana ideja, interjeru dizains, protams, tur strādājām kopā ar interjeru dizaineru, bet tā vizualizācija bija mana, kā es to vēlos redzēt, kā modernu skandināvu tipu beķereju. Un tas man arī deva iespēju tajā laikā uzturēties un palikt Latvijā. Jo iegriežoties 19. gadā, es pirms tam maz atkāpju, daudz ceļojumu, braukāju pa pasauli, krāju pavāru pieredzi, strādājot ļoti augstos un labos restorānos, atpazīstamos visā pasaulē. Un tajā laikā, iegriežoties šeit, man nebija tā doma, nemazam varbūt vēl palikt Latvijā. Es biju domājis, varbūt tālāk uz Franciju braukt vai ko, un tad paspīdēja tā iespēja, un es sapratu, kad ir laiks atgriezties. Un tādā pat laikā, tiešām, tā kā es teicu, ļoti pateicīgs par to iespēju, jo šobrīd es esmu tur, kur es esmu, un par tām izvēlēm es esmu ļoti priecīgs un laimīgs. Jā, tādā ziņā forši, ka tu varēji saprast vispār, kas tas šobrīd arī notiek, kā tie cilvēki nāk, un tagad tev tas droši vien arī nodara pašam to savu vietu izveidojot. Tieši tā, jā. Jā, saprotu to vietējo tirgu, un arī ceptuve, man liekas, tā ir tāda vieta, kur cilvēki arī nokļūst nejauši. Ja, piemēram, uz restorānu, tomēr tur iepriekš rezervē un jau plāno to gājienu, bet šīs ir tās vietas, kur cilvēki ienāk, un tad viņi iespējams pat nezina, ko tad viņi tur var dabūt. Un kas ir biežākie jautājumi, kad cilvēki vaicā ienākot kūrē? Sākumā, protams, jāiepazīstina bija mazliet vairāk par produktu, bet tādā pat laikā ceptuvē, ko mēs šobrīd cepam, tā ir Portugāļa klasiska pastel del nata, adaptēta mūsu garšās, izmantojot vietējās izēvielas. Bet tādā pat laikā tas ir ļoti viegli saprotams un gards produkts, ko vietējā auditorija arī daudzi līdz šim zina. Un tie, kas nezina, tad tiem pagaršojot, uzreiz saprot, par ko ir runa. Jā. Kad tas nav tāds produkts, kaut kāds varbūt alternatīvs, ja, kur tev ir vairāk jāskaidro kaut kādas lietas. Tas ir, kā es pirms tam minēju, produkts runā pats par sevi. Jā. Man ļoti patīk, ka jūs sākāt, vai tu sāki ar to, ka vispirms bija tāds natas. Droši vien viena no lietām, ko cilvēki baidās, ir izrunāt pareizi, vai ne? Jā. Kā tad pareizi ir jāizrunā? Portugālis būtu pastel de nata. Pastel de nata, jā. Un kā klienti droši vien ienāk un, nezinu, varbūt samulst natas. Es teiktu, natas, ja kas tad tur nevar neko sajaukt. Bet vai tas bija tāds apzināts arī gājiens sākt tā pamazām ar to natu? Šķiet, vai sākumā bija tikai klasiskās, pašā sākumā? Pirmās pāris dienas, jā. Jā, un tad lēnām tā kā lika klāt, un tagad arvien vairāk, un tagad ir semlas, un es nezinu, vai tas būs tāds sezonāls pasākums vai visu gadu, vai tas ir tā, no tavas pieredzes iepriekšējās balstoties tā apzināti tāda taktika, paskatīties, saprast? Jā, noteikti tā, kā tu pirms tam minēji, jā, šajā laikā tas, ja pirms tam atgriežoties, es arī daudziem citiem paziņojumus runāju, kur ir padzīvojuši kaut kur ārzemēs, un tad atgriezies apakaļ uz Latviju. Un, tāds varbūt tāds smieklīgs, bet es teiktu tāds līdzīgs salīdzinājums no sērijas pirmo reizi, kā tu iemīlies, ja tev tāds rozā brilles ir uz acīm. Jā. Un man arī pirms tam tas tā bija, jo, kad es aizbraucu projām 2010. gadā no Latvijas, es nekad šajā industrijā, restorānu biznesā nedarbojos, darīju pavisam citas lietas, pamainīju dzīvi pa 180 grādiem. Es devos studēt uz Dāniju, mācīties kulinārijas mākslu kā pavārs. Un tad, protams, atgriežoties šeit, uzkrājot to pieredzi, tādu vispasaulīgumu un tādu, jo īpaši arī Skandināviju daudz gadu, tev liekas, ka viss tāpatās būs šeit, kad tā kā tu esi redz, tad dzīvot. Un tad man bieži vien pabrīdināja, bija šī pagaidu, tad tu redzēsi, kāds ir tas vietējais tirgus. Jā. Un, protams, tas bija tāds, atgriežoties pie tavu jautājumu, tāds apzināts lēmums to darīt. Arī tāds mazs noslēpums, es jau 19. gadā atgriežoties šeit, redzēju to stūri kā ļoti labu vietu priekš pastel de nata. Un tas man bija tāds manā kabatā tāds mazs tāds projekts, ko es vēlējos realizēt. Laiks gāja, neviens vēl tā īsti necep tās pastel de natas, redzēju brīvu nišu produktu ziņā, jo pastel de nata ir, es teikšu godīgi, viņa ir pielīdzināma, viņa ir
pasaulē atpazīst. Viņi ir gan Āzijā, gan Dienvidamerikā. Ja? Un, tas ir tāds produkts, pielīdzināms vai krosānam vai eklēram, ja? Ko visu pasauli zina. Ja? Un tāpēc, kā es minēju, es redzēju brīvu nišu. Skaidrs, ka Portugālē, piemēram, tādas alternatīvās garšas neatradīs. Jā, tur laikam viss nav. Citi apjomi, cits cilvēku skaits dzīvo, ja, citi turismu plūsma. Ja, līdz ar to tur ir vairāk tāda monokoncepta, kur tiešām fokusēs to klasisko pašteldēlinātu. Bet tāpat laikā es arī mazliet vienmēr esmu tāds citu ceļu gājējs un tāda cita domāšana varbūt. Es domāju, kāpēc nepamēģināt arī alternatīvās garšas. Un tad likām klāt, un kas attiecās uz semlām, tas ir sezonāls produkts, ko ēd starp Ziemassvētkiem un Lieldienām Skandināvijā. Bet patiesībā, paskatoties vēsturē, arī izrādās, ka Latvijā 30. gados šīs kūciņas ir bijušas populāras. Bet tajā laikā, kad dēļ iekārtas nevarēja svinēt ne Ziemassvētkus, ne Lieldienas, tad viņas tās kūciņas pazuda no vietējās konditorijas segmenta. Jā. Bet ir bijuši arī klienti, vecāki gadagājumi, kur atcerās, ka vēl tur kaut kādas kafejnīcas, kur tās kūciņas varēja iegādāties. Un sēmla latviski būtu metneņu kūka. Jā. Viņas vizuāli ir pavisam nedaudz līdzīgas arī vecrīgām, bet iespējams, ka tas ir pilnīgi cits izpildījums. Pilnīgi cits, jā, divas dažādas līdzīgas varbūt, kaut kur garšās, bet divas dažādas, tā kā konditorijas, jā. Vai tā ir tā kūciņa, ko tu paņēmi līdzi no savas Skandināvijas pieredzes arī? Kad tu pats tur pavadīji cik gadus, 2? Man bija 4 gadi Dānija un 2 gadi Zviedrija. Jā, es šorīt paklausījos starp citu podcastu ar Fāviken, jau bijušo šefpavāru īpašnieku Magnusu Nilsonu, pareizi atcerējos. Un tu pie viņa arī strādāji, jā? Jā, 2 gadi mazliet vairāk, Vai tas sakrit ar to laiku, kad šo restorānu pēc tam arī laikam aizvēra ciet pavisam? Jā, tā arī sakrit. Es 19. gadā tur beidzu strādāt pavasarī, un tad gada beigās viņa aizvēra ciet. Vai tu zināji, ka aizvērs tajā brīdī? Nezināju, bet varbūt tāds iekšējās sajūtas dziļi kaut kur sirdī man bija, ka tas koncepts varētu nebūtu tik ilgtermiņa vairāk, bet tāds skaidri, ka aizvērsies tā nebija. Protams, tas bija tāds pārsteidzošs, bet tāpat laikā varbūt kaut kur tā kā dziļi sirdī es jūtu, ka tā tas arī varētu būt. Jā, man bija interesanti paklausīties, kāpēc viņš to izdarīja, bet cik saprotu, ja cilvēkam ir 4 bērni un nav arī baigi viegli apvienot tādu darbu restorānā ar lielu ģimeni un kaut kādas, un arī katram posmam jau ir kaut kādā brīdī iespējams jābeidzās, lai darītu kaut ko citu. Noteikti, un tev ir dažādas pieredzes dažādās valstīs. Kāda jau tu pats minēji, kad tu devies studēt uz Dāniju, izklausās gana mērķtiecīgi un saprotot, ko tu tiešām gribi tad galu galā iemācīties. Un tas bija tāds tiešām apzinās tajā brīdī lēmums, ka šis ir tas, ko es gribu darīt turpmāk. Jā, noteikti, jā. Tā kulinārija man nākus ir līdz no bērnības, bet tādā laikā augot mazpilsētā, Talsos, pavāra profesija, vai tur vispār tāda restorāna nebija kā tikai ēdnīcas. Un tad tā profesija īsti nešķita, ka tas var būt kaut kas tāds pamatlieta, ko darīt dzīvē. Un laikam ejot, tad atgriezos tā kā pie saknēm, un tādā laikā, kad pieņēmu to lēmumu, protams, primāri sāk skatīties par skolām un vietām, kur Latvijā to var studēt, sapratu, ka tas nav iespējams šeit uz vietas, un tad bija tāda pavērās laba iespēja izmantot Dānijas izglītības programmu un braukt tur studēt. Tas Dānijas izglītības programmā vai tās studijas tur bija bezmaksas? Un tad, protams, dzīvošana droši vien, ka nē. Tādā laikā arī dzīvošana bija tik, cik tur kopmītnēs dzīvot, tur kaut kādi jāsamaksā par ēšanām, bet es šobrīd gan es dzirdēju, ka tā vairs īsti nav.
Bet tajā laikā vēl bija Eiropas Savienības pilsoņiem, varēja braukt studēt angļu valodā, apgūt dažādas programmas, jā, ko ne tikai pavāri, bet arī tur mārketings, dizainu, vienalga, ko vēlies. Jā, bet tagad, cik es dzirdēju, ka tā kaut kas ir pamainījies. Jā. Tur, jā. Tu biji īstajā vietā un laikā. Bet tu minēji, ka tev tas ir nācis jau no bērnības. Kā tieši no bērnības? Tu atceries, ka tev jau patika gatavot, vai es nezinu, skaties, kā to dara vecāki, vai kaut kā citādāk? Jā, tas tāds bija. Tad bērnībā arī ģimenē 3 bērni, ko mamma vien pat audzināja, un tad mammai bija noteikti fokus uz citām lietām, kas viņai jāizdara, un tad līdz ar to bija pašam jāparūpējās kaut kādā brīdī arī, ka pats var paēst pēc skolas un tam līdzīgi, jā, līdz ar to jā, tas tāds, dabiski nāca, un arī dažādas tur rada sajietos vai kaut ko tam līdzīgi. Ja, tajā laikā, kad visādas talkas tur bija un tam līdzīgi ap ēdienu tā lieta vienmēr grozījās, jā, un tad noteikti kaut kas tā iesakņojās. Vai tu atceries, ko tev patika gatavot bērnībā pašam? Vai tie bija kaut kādi tie ikdienas? Ikdienas vairāk, ikdienas lietas noteikti, jā, bet patika arī tur kaut ko tā kā bērnam. Zini, kā tajā laikā augot Talsos, es piedzīvoju daudz, ir par tiem 80 gadu bērniem, ja, kad tik īsā laikā cilvēks ir piedzīvojis dažādas iekārtas, dažādas laikus. Ja, mēs piedzimām pavisam citā iekārtā, ja, 90. gadi bija pavisam cits laiks, ja, piedzīvojam to laiku, kad vēl plauktos, es atceros vēl, kad bija tā talonu sistēma, ja, bija laiki, kad tādas kā šokolādes, nekas tam līdzīgs nebija pieejams, jā, tikai pēc tam laikā parādījās, piemēram, tie snikeri un tam līdzīgi, jā, tās rietumlietas, un tad skaidrs, ka, ja veikala plauktos nekā nav, bērnam kaut ko gardu gribās, tad cep pats kaut ko garšīgi mājās. Tā esi gogeli vai kaut ko tādu. Jā, man atceros, ka man bērnībā ļoti garšoja makaroni vārītu cepti ar olu. Tā random atmiņa, jā. Bet īpaši te, ka viņi nedaudz piedeg, tad likās. Jā, tā kā visgaršīgāk. Tas, man liekas, ar man bija tāds signature. Vai ne? Jā, kaut kā. Bet, jā, tagad portugaļu kūciņas un viss kaut kas cits. Bet arī vienkāršās lietas. Es gribēju, jā, tev vēl vairāk pavaicāt par tām pieredzēm ārpus Latvijas. Gana daudz tev tās ir bijušas 10 gadu garumā apmēram, ja, cik es tā paskatījos, un dažādos kontinentos, sākot ar, ja, tu pats varbūt labāk pastāsti, sākot ar kurienu un beidzot ar kurienu, kā tu izgāji cauri, kāda bija tā tava pieredze? Jā, tā kā tu pirms tam minēji, ka es tiešām mērķiecīgi aizbraucu projām no Latvijas, man bija lai sasniegtu kaut kādus mērķus, ir jābūt tādai skaidrai vīzijai, kādu tu vēlies sasniegt. Jāvizualizē lietas. Un tad man bija tas mērķis aizbraukt projām, izstudēt. Un pēc tam bija tāds plāns, kad apgūt to arodu, paceļot pa pasaules, tikt labos restorānos strādāt un tad atgriezties Latvijā. Un tas bija vienmēr tā doma plus mīnus 10 gadi. Jā. Un tad man bija tā brauc uz Dāniju, kur bija tā skolas programma 4 gadi. Nofinišēju skolu, iegūju papīru. Strādāju restorānā, kā praksa, kas tika apvienot ar darbu paralēli. Un tad paspīdēja iespēja braukt vēl pēdējā skolas gadā praksē uz Japānu uz pusgadu. Aizbraucu tur, atgriezos atpakaļ Kopenhāgenā, nofinišēju skolu. Un pēc 2 mēnešiem es atkal biju sakramājis Somas, jo es dabūju prakses vietu uz 3 mēnešiem Tokijā 3 zvaigžņu Michelin restorānā. Jā. Aizbraucu tur ar domas 3 mēnešiem, viņi man piedāvāja palikt, un beigās palika vēl pusotru gadu tur. Un tajā laikā, tad, dzīvojot Japānā, man arī bija iespēja tur Taivānā 3 mēnešus padzīvot, Hongkongā 4 mēnešus. Un tad savukārt es redzēju, ka es vēlos uz vienu ļoti labu restorānu Spānijā braukt, kur Japānas Tokijas šefpavārs ir ļoti labs paziņas ar
Spānijas tā restorāna šefpavāra, līdz ar to man tur viegli durvis pavērās, aizbraucu gadu Spānijā nostrādāt. Bez maksas, respektīvi, bez algas. Bez algas, jā, gadu tīri uz zināšanām, jā, un pieredzi, lai krātu. Un tad atkal Spānijas šefpavārs bija draugos ar tā laika Favikenu šefpavāru. Man piedāvāja, vai es nevēlos uz Favikenu. Es teicu, jā, kāpēc nē? Un tas arī bija tāda apzināti izvēlējos ne tikai braukt, lai būtu projām, bet man bija tāds mērķis, ja es braucu, tad tikai uz tādu restorānu, kur es tiešām vēlos, kas ir unikāls tajā valstī, tajā vietā, ar kaut kādu savu identitāti. Jā, nevis vienkārši pliks restorāns, bet tiešām ar tādu unikālas vietas. Jā, un tā arī tāda pieredze sanāca iekrāt. Izklausās pēc tādas iekšējās sistēmas beigās, ka viens otram tur kaut ko iesaka, sarunā. Tik līdz tu tajā nokļūsti, tad tu tur esi. Nu, droši vien, ja tu labi dari savu darbu, tad tu vari tikt. Ja tev nav rekomendāciju, tad droši vien uzredzēšanos. Nu, jā, tā jau liekas, ka pasaule varbūt ir liela, bet ja tu esi tādā nozarē un industrijā strādā, tie top labie restorāni, kā es minēju, pirms tam vēl, kas ir tie unikālie, ja, tur jau dienas beigās kaut kāds tas viens mazais burbulis ir, kur tie cilvēki riņķo, jā. Un ir sevišķi tie jaunieši, kuri krāja pieredzi, braukā pa pasauli, stažējās dažādos restorānos. Tad beigās runā ar vienu, izrādās, mums ir kopējs paziņa tajā laikā. Tas liekas, ka tā pasaule tiešām ir ļoti sasniedzama un tā pavisam maziņa patiesībā. Es pieļauju, ka tie restorāni bija pietiekami dažādi. Tā izklausās, ka varētu tā būt bijis. Kas ir tas, ko tu esi iemācījies visvairāk no katra no tiem restorāniem? Pareizi tu saki, jā, tas bija pilnīgi dažādi restorāni. Tā motivācija un doma bija par to, kad apgūt dažādas kultūras, dažādas virtuves, lai tad atgrieztos Latvijā un censtos radīt kaut ko jaunu. Jo, godīgi sakot, Latvijas kulinārijā es neredzu tādu identitāti mūsu pašu. Tāpēc tā doma bija pabraukāt, pastudēt, palasīt vēstures, kā kur virtuve ir radusies. Un tas bija tāds tiešām apzināti, lai aptvertu tiešām tādu plašu redzesloku tanī restorāna industrijā un tanīs virtuvēs. Viens ir tas ēdiens, ko tur gatavo un pasniedz, un otrs ir kaut kāda darba ētika vai kultūra. Vai tas arī atšķirās tajās virtuvēs, kur tu strādāji? Nu, es nezinu, piemēram, mēs varam iedomāties kaut kādu trako filmu, kur pavāri lamājās un met katlus pa gaisu, bet man liekas, tas laikam jau ir pagātnē, ne? Jā, nu, es katrā ziņā neesmu neko tādu pieredzējis. Jā. Un, vai nu vienkārši, ka tev ir ļoti daudz darba stundas jāstrādā un tev nav laika vispār nekam, vai atkal ir kaut kādi cilvēcīgāki apstākļi, kad tiešām ir, piemēram, Zviedrijā iespējams? Nezinu. Tu pastāsti man tagad, kā tad tas bija, vai atšķirās kaut kā. Un kur bija vissaudzīgākie varbūt apstākļi tev, kā cilvēkiem, kas strādā attiecīgajā vietā? Nu, Skandināvija noteikti tā ir vissaudzīgākā, jo tur ir tāda mūsdienīga domāšana, bet katrā ziņā pieskāries tam, jā, noteikti visos restorānos ir daudz darba stundas, jā, citur mazliet vairāk, citur mazāk. Nu, Japānā tas ir nesalīdzināmi, jā, tas ir ļoti, ļoti garas stundas, 18 stundas dienā virtuvē strādāt 6 dienas nedēļā. Par tiem restorāniem, jā, dienas beigās tā sistēma plus mīnus visos restorānos ir vienāda. Tad, kad vakarā notiek servis un kad cilvēks sāk nākt, tad tas sistemātiski tie ēdieni tiek atstrādāti un tie ēdieni iet laukā plus mīnus pēc vienas sistēmas, tikai tik, cik katrā valstī tas notiek savā valodā. Jā, bet tas, līdzīgi varbūt, nezinu, kā piemērs kaut kādās armijās vai kur, ir kaut kāds tāda sistēma, pēc kā tiešām viss notiekās. Un tad tādā ziņā ir viegli adaptēties. Grūtāk ir varbūt kaut kāds valodas barjeras, kas bija Japānā un Spānijā. Ja, Japānā virtuvē tas viss notiek japāniski, savukārt Spānijā viss notiek spāņu valodā. Savukārt Skandināvijā ir ļoti internacionāli, ļoti multikulturālas vietas. Favikenā bija, es pat neatceros savā laikā, tur tiešām
kad es tur strādāju, tur darbinieki, stažieri ieskaitot, tur tiešām bija no visas pasaules aptvērta. Jā, līdz ar to tā valoda pamatā ir angļu valoda, jā, tāpat arī Kopenhāgenā bija. Tā kā jā, tas garās darbstundas, jā, tas ir noteikti, jā. Skandināvijā mazliet, kā saka, mazliet labāk pret pavāriem, jā. Jā. Jā, viņiem ir kaut kā bišķiņa citādāk tā sistēma. Tad, kad tu atgriezies Latvijā, tev bija iespēja vēl nedaudz pastrādāt arī Vincentā, pirms beidzās Vincenta laiks, teiksim tā. Vai tu redzēji arī kaut kādas šīs atšķirības pēc savām iepriekšējām pieredzēm virtuves darbā, vai bija kaut kas, ko tev būtu gribējies, piemēram, tu varētu paņemt no savas pieredzes, nezinu, Japānā, tīri tā, kā cilvēki attiecās varbūt pret darbu vai kaut kas no tās virtuves iekšienes? Jā, tā darba ētika, darba kultūra noteikti, tas ir tāds, jā, Japāna tā grūti salīdzināt ir to, jo tur tā kultūra vispār nācija pavisam ir cita pret darbu, pret tādu, kā viņi strādā. Es nesaku, ka tas ir vajadzīgs visur, jā, bet katrā ziņā man tas bija ļoti pieņemam arī. Jā, Vincentā sanāca gadu pastrādāt, nostrādāt, mazliet vairāk kā gadu, bet balstoties uz savām vērtībām, pieņēma lēmumu jau pirms tika paziņots, ka Vincents slēgsies. Pieņēma lēmumu arī saistībā ar ģimenes pieaugumu, sapratu, ka tomēr es šajā brīdī, šajā dzīves posmē, es nesaku pavisam nē, bet šobrīd es esmu no restorāniem pagājis nost, lai tiešām, jo kā pirms tam minēju par tām garajām darbstundām, es nevēlos īsti redzēt, kā bērni izaug bez manis, līdz ar to tad man šobrīd ir vakar brīvi. Saistībā ar ceptuvi es ceļos agri no rīta, paspēju pabūt ar bērniem, aizvest vecāko meitu uz dārziņu, pēc tam vakars man ir brīvs, var pavadīt kopā ar ģimeni, jā, un tad šajā dzīves posmē man tas ir daudz svarīgāk. Jā. Tas būtu bijis mans nākamais jautājums par tām vērtībām, kas tad tev ir šobrīd svarīgas, tu jau man atbildēji pats par sevi, bet arī veidojot ceptuvi un komandu, kas strādā tur, kādas ir tās virtuves vērtības, varbūt gan attiecībā pret darbinieku darba stundām, gan pret kvalitāti, kas ir tas, kas tev ir svarīgi, veidojot šo savu vietu? Kūras ceptuve, kāpēc ceptuve, jā, tas ir arī tikai tāds, atgriežoties pie natām, tas ir tāds starts, šobrīd mēs arī esam palaiduši jau maizi, līdz ar to tas koncepts attīstīsies. Tā mūsu filozofija ir, angliski pateikšu, the living bakery, ko tas nozīmē, ja, ka tas koncepts ir pats par sevi dzīves, patiesas un ar fokusu uz attīstību nepārtraukti, ja, lai klientam nākot, redzētu vienmēr kaut kādus jaunus produktus, kaut kas ir pamainījies, ja, un tādā ziņā arī šobrīd kolektīvs ir ļoti mazs, ļoti virtuvē man ir ļoti augsts profesionāļi strādā ar lielu pieredzi šajā tieši nozarē, beķerēja, ja? Un arī paralēli ir jaunie, ko mēs arī apmācam ar domu par nākotni, ja? Dalamies ar savām zināšanām, un tā ir vieta, kur dara un rada ar prieku. Vai bija apzināts lēmums veidot tādu sajūtu, kad ienākot ceptuvē, tev šķiet, ka tu esi burtiski tajā virtuvē? Jo ir tā stikls, un tu redzi cauri, kā darbojas. Tas man ļoti patīk personīgi. Jā, tas ir manuprāt, tas ir apusēji. Jā, viens ir tas, kad noteikti no klienta skatu punkta ir ļoti interesanti un redzēt to radīšanas procesu un darīšanas procesu, kā tas viss notiek acu priekšā, jo, manuprāt, arī tas ir unikāli no, varbūt to klientu vēl neredz un nenovērtē, bet unikāli no klienta skatu punkta ir, ka mēs to produktu, kas mums ir vitrīnā, mēs viņu spējam tur pāris minūšu laikā piecept un, respektīvi, no klienta skatu punkta vienmēr tas produkts ir svaigs. Mums nav tā, ka mēs tagad no rīta sacepam un līdz dienas beigām mēs tirgojam. Mēs cepam tad, kad vajag cept,
Līdz ar to mēs redzam, kad ir vairāk klienti, kad ir mazāk, jā, kad jāpiebremzē kaut kas, kad atkal jācep vairāk. Un tad vienmēr tā paštildelnāta ir ļoti svaiga, brīžiem, kas ir unikāli, ir ļoti silti, kas ir forši ēst, kad viņi ir vēl silti, jā, un tad savukārt no otras skatu punkta, no virtuves skatu punkta, kad arī tiem darbiniekiem ir redzēt uzreiz to atgrieznisko saiti ar klientu, ja, kad klienti nāk priecīgi nogaršo produktu, uzreiz tā kaut vai nerunājot, bet sejā uzreiz redz to atsauksmi. Nu, manuprāt, ir grūti noiet pagrabā, tur cept visu dienu, ka tev nav tā kontakta ar klientu. Jā, un tas bija tāds apzināti radīt, kad klients var redzēt un kad darbinieki var arī sajust to klientu. Jā. Vai tev pašam sanāk cept, vai ko tu vairāk tieši dari? Kad tu esi kūrē uz vietas, es esmu redzējis tevi aiz letes, kad tu, nezinu, uztais varbūt kafiju vai pasniedz to natu vai kaut ko citu, vai kāda ir tā tava loma un klātesamības loma tur? Jā, nu daudz, kā esot saimniekam, daudz lietas sanāk darīt pašam arī. Kā minēja, jā, arī tevis servīs kafiju un apkalpojas kā barista, jā, kas ir man jauna pieredze, bet tāpat laikā, nu, es ceru, ka man izdodas un man patīk vienmēr apgūt kaut ko jauno. Skaidrs, varbūt ikdienas rutīnā virtuvē es nepiedalos, bet vairāk piedalos tieši uz jaunu produktu radīšanu un attīstību. Un tas ir tāds no kā es gūstu lielāko prieku un baudu. Man patīk radīt lietas, veidot kaut ko jaunu, mainīt. Un tad es virtuvē vairāk esmu, jā, kā minēju, ne ikdienas rutīnā, bet darot un radot kaut kādus jaunus produktus vai izstrādājot tur jaunu maizi vai jaunu kontorijas segmentu kaut ko, jā. Pastāsti vairāk par to radīšanas procesu, jo tas ir, kur tas notiek? Vai tas ir tavās mājās, ka tu vienkārši mēģini visādas receptes un domā, vai jūs kaut kā kopā? Kā tas notiek? Mājās nē, tas ir vairāk uz vietas. Tas notiek tikai uz vietas. Ir kaut kāda tāda, man ir tāda lielāka kopējā bilde, ko es redzu arī saistībā ar kūru ceptu, kā tas varētu izstīties tuvā vai tālā nākotnē. Un tad soli pa solim ejam uz to un daram un radam. Protams, tas ir arī kopā, jo man tāda pamatprofesija ir tomēr pavārs. Un man ir ļoti, kā es minēju, pirms tam virtuvē man strādāja ļoti pieredzi pagādi 2 konditori, ja, kuriem arī tā zināšanas un tā varbūt vairāk es arī esmu kā vizionārs, jā, un strādājot kopā ar viņu, viņi man palīdz radīt tos produktus, kā es vēlos, un kur mēs varam nonākt. Jā, un mainām sezonāli lietas, un arī mainīsies sezonāli lietas. Līdz ar to mēs jau kādu laiku iepriekš, mēs jau redzam apmēram sortimentu, kas būs nākamā pavasarim, jā, vai uz kaut kādiem svētkiem atkal, jā, un tad tas galvā tas plāns ir tāds jau lielāks. Lai pie tā nokļūtu, tad tas produkts tiek izstrādāts jau ātrāk. Bet tas notiek uz vietas un skaidrs, ka to cilvēku neredz, bet lai radītu kaut ko jaunu, tad tie produkti daudz sanāk citreiz cept un mainīt un variēt. Un, kā es arī pirms tam minēju, ka tā paštildelnāta mums ir adaptēta vietējām garšām, jo pirms atvērām kūri arī paši aizbraucām uz Portugāli. Es ar māsu un vēl Krustdāls, kurš tagad tur arī darbojās, aizbraucām uz Portugāli. Aizgājām tur arī uz vietējo labu paštildelnātu nosacīt kā uz meistarklasu, lai mazliet paskatītos, kā tur tas process rodās. Man bija tāda klasiskā, autentiska, ļoti laba iegūta recepte no viņiem. Bet es sapratu, ka tas vietējām tirgum tas produkts nestrādājas, jo tas ir stipri par saldu mūsu garšām. Un līdz ar to mēs cepām, piecepām, mainījām dažādas garšas, līdz to produktu izstrādāju, jā, un tad ceru, ka, vismaz pēc apmeklētības izskatās, ka strādā. Un tas tā pareizi. Un skaidrs, ka tā garša ir jātrenē, un to es esmu darījis Japānā dzīvojot no pieredzes. Jā, es dzīvoju pirms tam Dānijā, aizbraucu uz Japānu. Es aizbraucu uz Japānu un staigāju pa vietām, un es nesaprotu, tie ēdieni īsti negaršo. Ja? Kaut kas tur pietrūkst. Mums arī diezgan ir tāda
kā lai latviski pasaka, heavy, tāda smaga tā virtuve, daudz tādas trekni ēdienu, tā tālāk. Tad savukārt Japānā viss tīras garšas un tam līdzīgi. Un tādā veidā tur dzīvojot, tas varbūt ne jau vaina ir virtuvē, bet manī, kad es esmu pieredzis pie tādiem trekniem ēdieniem, man ir jāadaptē mana garša tādām tīrām garšām, Un līdz ar to tas ir svarīgi, noķert to brīdi, nevar vienkārši radīt tagad produktu un pārdot. Tomēr tas ir tā jādomā līdz arī tām garšām, kas ietenī konditorijā vai maizējā, lai tas vietējais cilvēks uzreiz to produktu pieņemtu un saprast. Tā kā, ja kāds Portugālis atbrauc un ieiet ceptuvē, un viņam liekas, pie mums ir saldāk, tad tā varētu būt taisnība. Ja? Tas nebūs tā, ka viņš nesaprot. Un arī alternatīvas garšas, tāds joks vienreiz bija, kad ienāk Portugāles vecākiem, vecāki iziet ārā, un tad viņš baristei saka, ka nesaka tikai vecākiem, ka es pamēģināju alternatīvo garšu. Vai ne? Bet es, tad, kad tika paziņots kaut kur sociālās tīklos manīju, ka atvērsies kūra ceptuve, es biju ļoti priecīga tiešām, jo Portugāla ir vieta, kas, ja man būtu jāizvēlās kaut kāda vieta, kur es gribētu dzīvot, izņemot Latviju, man ir labi tepat, tad es izvēlētos Portugālu. Un tad, kad es tur biju pēdējo reizi, tad es katru rītu cēlos un gāju pēc kādas natas. Vienalga, vai tas bija kaut kādā otrā pilsētas galā, Lisabonā konkrēti vai kā. Un ļoti siltas asociācijas ir tieši ar šo konkrēto konditorijas izstrādājumu. Un man ir liels prieks, ka Latvijā ir un var dabūt siltas. Tas ir pats labākais, jo viņiem jau, kā jau tu minēji, tie apjomi ir daudzkārt lielāki. Visu laiku tikai tās siltas. Un to man nekur citur nav sanācis šeit baudīt tiešām tādu siltu, kad vēl tev pabrīdina uzmanīgi, būs karsts. Tas ir vislabākais. Jā, noteikti. Tas ir forši. Un es ar nepacietību gaidīšu, kādi vēl būs papildinājumi. Un es nezinu, vai tu minēji, ka tev ir tāda lielāka vīzija jau par kūras ceptuvi un droši vien, ka tev nav jāatklāj tagad visi nākotnes plāni. Varbūt ir kaut kas, ko tu gribētu atklāt, vai pagaidām vienkārši skatāmies un vērojam? Nu jā, ejot, sekojot filozofiju, The Living Bakery, tas ir tāds attīstības, daudz ko darīsim, mēģināsim. Vienu maz noslēgumu var pateikt, ka vēlos arī vakarus tur palaist uz pavasaru, vasaru, jo tā baznīcas iela, veco baznīcas apli ir ļoti tāda auriska un skaista vieta, un gribās arī vakaros kaut ko tur darīt un piedāvāt klientiem kaut ko tādu citādāku konceptu, kad varbūt pa dienu tā ir beķerē, bet pa vakaru varbūt nosacīt mazs restorāniņš, kur cilvēku uz terases siltās vasaras vakaros var baudīt kādu labu ēdienu un kādu dzērienu. Tā kā skatīsimies, testēsim, darbosimies, un es ceru, ka arī tur nokļūsim, Jo arī pašam ir arī tāda pieredze bijusi pat Zviedrijā, ka es dzīvoju, tenī laikā man tas minētais mans šefpavārs Magnus Nilsons, viņš man piedāvāja arī Orē, kur tas restorāns Faviken atradās no Ores, tur 20 minūšu braucienā, bet visi mēs dzīvojām Orē, un tad bija viņam tāda telpa, kur no rīta bija beķerēju, brokastu vietu, pa dienu bija pusdienu piedāvājums, vakarā es taisīju savu japāņu pop-upu, izmantojot visas skandināvu izejvielas, un pēc tam vēl bija bārs, principā 5 koncepti vienā. Un nomainot varbūt pāris dekorācijas, tu ienāc vakarā, un tev ir pavisam cits sajūta. Un tad varbūt kaut ko līdzīgu arī šeit darīsim. Varbūt tas būs, es ceru, ka garāks, bet varbūt tas būs tikai kā pop-ups uz vasaras nogriezni, jo mums ir ļoti maz telpu iekšā, bet būs, kad cerams, lielāka terasa, kur cilvēki var vakarā baudīt kaut ko. Un tad, no rīta var atnākt pēc siltām natām, tad savukārt vakarā tu atnāc to pašu vietu, un tev ir cits sajūta. Jā, vasarā noteikti varētu būt pieprasījums tur pasēdēt pie baznīcas. Un, kā tu raugies vispār uz Rīgu un vietām apkaimēs, kas nav centrs? Jo kūra ir diezgan centrālā vietā. Vai tas bija tā apzināti izvēlēties arī to veidot centrā, jo tagad ik pa laikam ir kaut kādas vietas, kas atverās apkaimēs, un tad tas baigi iedzīvina to
kaut kādu dzīvību. Lai gan, pat kā, piemēram, bija vieta Čau, kas aizvērās, atveroties apkaimē, nav tā, ka baigi spoži arī visiem iet. Jā. Noteikti, kas attiecās uz kūri, tad tieši to stūrīti es redzēju jau, kā minēju tev, ka tieši uz tām natām es redzēju pie baznīcas, un tas bija tāds koncepts man azotē jau ļoti ilgu laiku. Jo tur tas viss tā saslēdzās kopā, arī pieskaroties vēsturē, tās natas ir oriģinālā vieta Lisabonā, no te pat zini, arī ir pie baznīcas, pie klostera, kur oriģināli radās, tad man tā viss tas saslēdzās kopā ar vēsturi. No, ko tu jautā par varbūt tuvo centru, kas nav īsti centrs, kāds, es par tālo mikrorajonu negribu runāt, bet es redzu, ka tur ir potenciāls, bet arī jābūt pareizā laikā, pareizā vietā, noteikti pareizam konceptam. Bet, protams, ka tur ir stipri grūtāk kaut ko darīt un radīt. Un arī minēju to piemēru, tad tas mums ir ļoti izteikti sezonāli, kad cilvēki, līdz ko ir pavasars, vasara, cilvēki ļoti iet ārā, baudīt laiku uz terasēm un līdz ar to arī patērēt to restorānu vai kafejnīcu produktu, bet tad savukārt, kad ir rudens ziema, tad mēs kaut kā visi noslēdzamies, ejam sevi, ejam tikai savā alā, un tad līdz ar to tādā mikrorajonā ir grūtāk varbūt to nesezonu pārdzīvot. Bet noteikti arī kurs kontekstā es redzu, ka iespējams būs arī kāda otra vieta tuvākā vai tālākā nākotnē, kas nav centrs, jo, man liekas, arī Skandināvijā tas ir tik skaisti, ka tu dzīvot arī neighborhoodā savā, bet tu noiej lejā pēc siltas maizes, paķer kafiju vai turpat uz vietas apēt kādu kontorijas izstrādājumu, man liekas, tas ir tikai forši, ka tie koncepti arī iet ārā pie klienti, Tāds plāniņš arī ir. Okay. Nesaistīti ar ēdienu, man vēl tev jautājums, vai tu vēl skrieni? Šobrīd nē, bet ir doma atsākt, Ir doma atsākt, šobrīd nē. Laika trūkuma dēļ, bet šobrīd es redzu, ka drīz būs līdz ar siltāku laiku, noteikti to atsākšu. Jo es ceļos 5 no rīta, un es redzu, ka tur ir tāds prauga, kur es varu to atsākt darīt. Jā. Es tev vaicāju tam dēļ, ka man bija noteikti jauns fakts par tevi, ka tu esi noskrējis ultramaratonu. Agrāk daudz skrēju, un dzīvojot Tokijā, tajā laikā ar paziņu, ko kopā strādājām restorānā, viņš arī skrējējis bija, izdomājām brīvajās dienās noskriet 100 km. Tajās dienās, kad nebija 16 stundas virtuvē, vai kur vēl atrast spēku tam skrējumam? Tajā laikā man tā bija tāda arī, kad es dzīvoju ārpus Latvijas, tad es pārstrā, tāds sajūts bija, ka tu esi savējis starp svešiem vienmēr, Ko es ar to gribu pateikt, ar to, ka man vienmēr ir izdotās ļoti atrast kontaktu ar vietējiem, ar citiem cilvēkiem. Vienmēr ir kaut kādi, ir izveidojušies arī laika gaitā ļoti draudzīgas un tūs attiecības ar cilvēkiem, kas ir citur šobrīd pasaulē dzīvo, ar kur es arī uzturu vēl projām tās attiecības, un citi ir tādi tuvāk vai tālāk paziņas, bet ko to es gribu pateikt, ka tomēr dienas beigās tu jūties diezgan viens, un tad tā skriešana man bija tāda savu veidu meditācija, kur es varēju pirms vai pēc darba ļoti labi izveidināt galvu un arī uzturēt sevi formā, kas strādājot tādos restorānos noteikti ir svarīgi, ka tā fiziskā sagatavotība, tad pavadot tās 16 stundas uz kājām, kad tu dienas beigās aiziet, ja tev nebūs tas fiziski aktīvs dzīvesveids, tad tu būsi izsmelts un tev sāpēs visas vietas, un līdz ar to tas arī svarīgs aspekts. Jā, īstenībā tas darbs restorānā gan fiziski norūdījis tevi noteikti ir, un arī skriešana attiecīgi. Es abrīnoju ultramaratonu, protams, es pati šobrīd kaut kā baigi sāku skriet pēkšņi arī vienkārši, nezinu, uznācu un sāku skriet, tāpēc man liekas, gribēju arī noskaidrot, vai tev tas joprojām ir aktuāli, bet novēlu, ja gribas to darīt, tad atrast tam laiku un
tas ir foršs veids, kā sakārtot bišķiņu domas. Noteikti, jā. Noteikti. Un vēl pēdējā lieta, ko es tev vēlējos pavaicāt. Es nezinu, vai tu esi klausījies citas epizodes vai nē, bet noslēgumā vienmēr ir podkāsts ciemiņam ir viena dziesma jāizvēlās un jāieliek podkāsta playlistē. Tie, kas klausās, dažreiz vaicā, kā varēja atrast to playlisti. Pavisam vienkārši Spotifyā ierakstot pa kluso viesu izvēle. Tur ir visas dziesmas. Un es arī no tevis vēlos vienu dziesmu. Jā, tad tā mana izvēle būs uz Jungle, Lucky I Got What I Want. Forši. Viņiem gadījumā koncerts nebūs drīz Latvijā. Manuprāt, vasarās Siguldā. Jā. Viesi? Noteikti jāizmanto, jo līdz šim nav sanācis apmeklēt viņu koncertu. Viņi ir bijuši Hanzas peronā, ja zinu, gadu vai divus apakaļ. Jā. Un šo es arī dzirdēju, ka viņi būs šot Siguldā. Forši. Nu, tad klausamies. Paldies tev par sarunu un par to, ko tu dari. Man ļoti simpatizē tas. Un es pieļauju, ka mēs sakārdinājām daudz cilvēku šobrīd. Tā kā labu apetīti visiem tiem, kas tagad dosies nogaršot kādu natu vai kaut ko citu. Paldies tev. Jā, atā.